Re! Viss ēters ir te! Slimību profilaks un kontrolas centra aktuālā informācija liecina, ka aizvadītajā nedēļā no 9. janvāra līdz 15. Latvijā gripas vidējā intensitāte ir samazinājusies. Augstākā saslimstība ar gripu reģistrēta bērniem līdz 4 gadu vecumam, un turpmākajās minūtēs mums uz sarunu pievienojas bērnu slimnīcas bērnu slimību klīnikas vadītāja vietniece Rīgas Stradiņu universitātes profesore Jana Pavāri. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Ieskicējiet varbūt nedaudz precīzāk arī, ko rāda šī statistika un tā reālā situācija, ja runājam par saslimstību ar gripu un augšējo elpceļu infekcijām, cik izplatītas šie vīrusi, šīs infekcijas šobrīd ir tieši bērnu vidū? Gripa joprojām mums ir dominējošā vīrusa infekcija, kuru mēs redzam visbiežāk šeit bērniņiem, kur vēršās pēc palīdzības bērnu klīniskajā universitātes slimnīcā. Protams, tāpat kā atbilstoši mums rāda slimību profilakses kontrolas centra dati, pēdējās nedēļās kopējojas pacientu skaits samazinās tie, kur vēršās pie mums pēc palīdzības tieši ar gripu, bet jā, patiešām tā arī ir, ka proporcionāli pašreiz puse vismaz no bērniem, kur vēršās pie mums, ir mazie bērni vecumā līdz 4 gadiem. Cik apmēram, nu, teiksim, šajā brīdī droši vien nelīdz ļoti, ļoti konkrētai precizitātei, bet šajās dienās, jā, cik daudz šādu pacientu ir piemēram slimnīcā un cik smaga viņiem ir šīs te slimības, šī vīrusa gaita? Jā, ja mēs ieskicējam, tad decembris mums pagāja, protams, ar ļoti intensīvu pacientu plūsmu, mums decembrī kopā pie mums vērsās 561 bērniņš, kuriem bija gripa, un atbilstoši no tiem apmēram trešdaļa bija mazie bērni. Savukārt janvārī pie mums ir vērsušies vairāk nekā 150 pacienti, tātad mazāk tomēr nekā decembrī, bet puse no tiem tātad ir bērni vecumā līdz 4 gadiem. Un atbilstoši tā kā mazie bērniņi slimo un arī viņi arī mājās varbūt grūtāk tiek galā ar šīm te infekcijas izpausmēm, atbilstoši pašreiz trešdaļa no bērniņiem mums nākās stacionēt. Savukārt decembrī, tad, kad pie mums vērsās vairāk lielāka bērni, tad, protams, šis stacionēšanas proporcija bija nelielāka. Droši vien jāatgādina vecākiem, jaunajiem vecākiem, tā bieži vien pat ir jauna informācija, bet kopumā, kā jūs teiktu, nu, kas ir tie signāli, kad ar to vīrusu nevajag vairs mēģināt cīnīties mājās, kad tiešām ir jādodas uz slimnīcu, jāmeklē speciālistu palīdzību? Jā, pirmā lieta, ko es gribētu uzsvērt, protams, jebkuram vecākam, kuram ir slims bērniņš, ir jāsazinās ar ģimenes ārstu. Un pēc tam, protams, ir jāsako līdz bērnu veselības stāvoklim. Un šeit es gribētu ieteikt ielūkoties bērnu slimnīcas informācijas platformā Veselu pasauli, kur ir ļoti labi aprakstīts, kā izvērtēt bērnu, kurš ir slims, kuram ir paaugstināta temperatūra jeb drudzis, un kādām pazīmēm sekot līdz vecāki to var mierīgi izlasīt, pārlasīt un izvērtēt šīs pazīmes, un attiecīgi arī ir rakstīt rīcību, ko darīt. Bet kopumā, tātad, kam ir jāsako līdzi? Par stāvokļu pasliktināšanos varētu liecināt tas, ka bērnu temperatūras pacēlumi kļūst biežāki, tātad tas nozīmē, ka temperatūra paaugstinās jau ik pēc 2-3 stundām. Ar to mēs saprotam tiešām augstu temperatūru, kas ir virs 38 un augstāku temperatūru. Tālāk bērna vispārējais stāvoklis var pasliktināties, tātad bērniņš mums kļūst vairāk saguris. Starp šīm paaugstinātās temperatūras epizodēm viņš vairs nepiedalās nekādās aktivitātēs, neceļās no gultiņas, daudz guļ, mazi bērniņi, viena no tādām pazīmēm, kam tiešām jāpievērš uzmanību, mazi zīdēnīši mazāk ēd. Viņi mazāk ēd, viņi retāk ēd, viņi ir miegaini, dažkārt bērniņi, mazi bērniņi var sākt pukstēt arī. Tā ir pazīme, kas liecina, ka šī slimība var ritēt jau tādā smagākā formā. Protams, vecākiem ir jāpasako, vai bērni, piemēram, nesāk arī smagāk elpot biežāk, arī tad, ja izdodas temperatūru pazemināt. Protams, arī atsacīšanās no ēdiena un dzēriena ir arī pazīme, bet tā nav tā izšķirošā pazīme. Bet tātad šādas te dažādas pazīmes, kas vecākiem šķiet, ka bērns stāvoklis nevis uzlabojās ejot dienām, bet pasliktinās, liecina par to, ka ir jāvēršās pēc palīdzības.
Jā, liels paldies par šiem atgādinājumiem. Un varbūt ir kaut kādas tādas kopējās rekomendācijas, jo projām šim laikam, kad tie vīrusi plosās, kādam varbūt šķiet, nu, mans bērns jau tur decembra sākumā izslimoja, tad jau tagad var droši darīt visu, jo vairs viņu neķers tie vīrusi. Kā jūs teiktu, kā rīkoties? Universālais padoms. Jā. Universālais padoms ir pirmais, par kuru bērns slimnīcas speciālisti runā jau kopš pavasara. Pirmais ir, protams, vakcinēties pret gripu. Mēs zinājām, ka būs šāda sezona un būs daudz slimu pacientu. Nu, tas mums ir padoms nākamajam gadam. Padoms pašreiz, ko darīt. Protams, iespēja robežās tīpaši ģimenē ir maza bērniņa. Neapmeklēt lielus sabiedriskus pasākumus, lielveikals, nepulcēties kopā, jo tā ir lieta, kur, protams, šie te vīrusi izplatās. Un jābūt ir uzmanīgam, ja arī kādam ir ģimenē parādās šīs vīrusa pazīmes, tad, protams, ir jāskatās arī, kas notiek ar pārējiem ģimenes locekļiem. Tas pats ir arī bērniem, kur iet uz bērndārzu vai skolu. Ja tur apkārt jau ir bērni, kur ir slimi, tad skaidrs, ka ir jālūkojās, vai gadījumā šis vīrus neizplatās tālāk. Un, protams, pavisam vienkāršas lietas, ko mēs atceramies, ir arī roku mazgāšana, kur arī nav nekur pazudusi, un kas arī ir svarīgi, tāpatās arī tādi higiēnas pasākumi, kā vienreizēja kabatlakatiņu lietošana, nešķaudīšana citiem virsū, neklapošana, arī ir lietas, kuras nav atceltas nevienā laikā un nevienā.